Re, viss ēters ir te! Bezizejām brīžiem Ukrainā ir tie saimnieki, kuriem pieder mājdzīvnieki. Bēgļu transportā priekšroka ir cilvēkiem, bet uzticamos mājas sargus suņus līdz iespējams paņemt vien tad, ja brauc paši ar savu transportu. Mūsu filmēšanas grupa Žitomirā satika kādu ģimeni, kuras savu mīluļu dēļ ceļām pavadījuši daudz ilgāku laiku. Guli, viss ir labi, nebaidies. Milzu Aldajam ir tik iztrūcināts skatiens, sveša vieta, nezināmas smaržas, nav ierastās sētas un mājas. Aldais, nomierinies. Viņam arī ir tāds uztraukums. Viņš vispār ir mierīgs, bet tagad tik uztraukts. Nerūc, baidās, viss ir labi. Mūsu laime, mūsu bērns. Bērni jau izbraukuši, bet šis jau arī kā bērns. Nevar viņu atstāt. Būtu sunki. Te somā. Masik, nebaidies. Kā viņu atstāt? Olga un Jevgēnijs stāsta, ka Borodjankā palikt vairs nevarēja. Mums pāri ceļam jau 7 mājas sabumboja avio uzlidojumā. Ir upuri. Aizgāja bojā grūtniece, mūsu kaimiņiene. Ap 10 ievainotie. Mūsu ar suni un kaķi neviens negribēja ņemt, bet nevarējām viņus pamest. Vieni kaimiņi tomēr aizveduši līdz tuvākajai pilsētai, tālāk ar citiem labiem cilvēkiem. Jau 2 nedēļas nevienu nakti nesot varējuši gulēt. Uztraukums šausmīgs. Mums ir baila un mūsu mājdzīvniekiem ir baila. Par visu ir baila. Tā kā mums planēta krasība. Mums ir tik skaista planēta, zilas debesis, bet viņš vienkārši grib to visu iznīcināt. Tā tak vienīgā visā galaktikā. Tās ir mūsu mājas. Putin, tu vispār nesaproti, ko tu dari. Tuvāk pie robežas ir abu bērni. Pagaidām Aldai un Masika saimnieki paliks Žitomirā, bet viņu pieaugušie bērni jau braucot abiem pakaļ. Nē, nevis abiem, bet visiem 4. Jo baltais milzis Aldais un satrautais Masiks netiks atstāti. Nekādā gadījumā. Aikīns, Gīns, Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.